Šī vēl joprojām ir kultūra deva. Šoreiz mans stāsts būs, kā redzēt, salds un arī viltīgs, jo mēs esam ciemos pie ēdienu fotogrāfs Amālijas Andersonas, bet sāksim no sākuma. Ko mēs šodien darīsim? Tātad, šodien mēs bildēsim vegāniskās kūkas. Ko nozīmē fotografēt kūkas? Kas tur ir vajadzīgs? Tas viss ir atkarīgs no tavas fantāzijas, jo trakāk tava fantāzija, jo vairāk kaut ko vajag. Man, piemēram, nepatīk bildēt uz balta fona, tāpēc es no tā visiem spēkiem izvairos. Es mēģinu uzbūrt tā kā vidi tam visam apkārt. Es salieku ziedus, salieku traukus, es sabārstīšu vēl visādus glitterus, jo trakāk, jo labāk. Kas ir pašā pamatā tai ēdienu un tieši specifiski kūku fotografijai? Nu, pirmkārt, tev ir jāmīl ēst, tev ir jāmīl ēdienas, tev ir jāsaprot, kas ir tas, ko tu ēdi. Otrkārt, tīri tehniski tev ir jāmāk tas nobildēt. Ir jāsaprot gaisma, bet tad ir jāsaprot kompozīcija. Gaisma mums ir, kompozīcija top. Nu, ķeramies pie lietas. Kā ir vislabāk izkārtot? Standarta variants. Tu mājās uzcep keksiņus ar micīti. Manā gadījumā nav standarta variants, bet labi, ejam tālāk. Tev, piemēram, ir skaists koka galds, tāds veclaicīgs pie 100%, jā. Pie loga, kur ir ļoti pareizā tā kā ziemeļu gaisma. Tad tu saliec tos keksiņus uz smukiem šķīvīšiem, var arī uz galda likt. Tu vari sabārstīt apkārt rožu ziedlapiņas. Labi. Tad tu vari paprasīt savam Insta vīram, lai viņš atnāk palīgā. Labi. Ielikt savu skaisti manikirēto rociņu kadrā, kas tur cupkeiku. Jā. Paprasīt, lai tavs Insta vīrs uztais bildi no augšas. Jo bildes no augšas ir visvieglāk taisāmās, bet viņas arī ir visfotogēniskākās, jo viņās ir ļoti viegli spēlēties ar to kompozīciju. Un ja tev ir kaķis, kurš ir ļoti paklausīgs, to kaķi smuki noliec pie kūciņām, lai viņš tā guļ un skatās uz viņām. Un tad tu viņu apstrādā un ieliec Instagramā, un tev ir miljons laiki. Kas ir vēl tādi dulākie, trakākie, tālākie varbūt klienti? Pēdējais tas interesantais klients man bija no Saudārābijas, riekstu ražotājs. Ja mūsu fotosesijā, augstākais varbūt nopietnā fotosesijā, tur 5 cilvēki piedalās, tad tur piedalās tur 20 cilvēki. Un viņi, ja viņiem palūdz uztaisīt teju, tad 5 cilvēki iet taisīt to teju, viņi taisa viņu pusstundu, un tev ir sajūta, ka tu esi kaut kāds baharādži, kur tagad vesels bars tevi apkalpo. Un tas temperaments un tas viss, kas notiek, un man arī bija tā, ka man aizgāja, un es tur traukus metu, raudāju, un Latvijā tas tikad tā nenotiek, un tur vienkārši, tā kā cita pasaule, un tas bija tā kā vienkārši fantastiskajā pieredze. Tātad pat uz Beirūtu var braukt fotografēt ēdienu, man tas liekas neticam. Vai ir kaut kādi triki kaut kādi, kurus tu izmanto, lai ēdiens izskatītos labāk? Piemēram, es esmu redzējis YouTube'ā kaut kādus klipus, kur tiek apliets ar eļļu, ar visādām pilnīgi jocīgām, negaršīgām lietām, lai tikai tas ēdiens labi un fotogēniski izskatītos. Jā, es zinu, ka tā dara tajā pašā Beirutā mums kafijas pupiņas taisījām no, kā tur bija, kaķu čuras. Un kaut kādas ķīmiskas vēl savienojums, un tad tas viss mazliet tā kā oda. Bet izskatījās ģeniāli. Bet izskatījās pēc reālām kafijas pupiņām, bet tā ikdienā, tas, ko es visu bildēju, tas ir arī viss ir ēdams, un es nekādus trikus neizmantoju, jo man liekas, ka ēdiens ir ēdiens, viņam ir jābūt apēdamam. Un es esmu ieinteresēta, lai es pēc fotosesijas pat to visu varētu apēst, jo man ļoti garšo ēst, un es negribētu savu skaisto ēdienu aplīt ar benzīnu vai vēl kaut ko, lai tikai izskatās labāk. Mašīnēļu. Labi, turpinām ar ēdienu izkārtošanu. Tu arī esi lieliska galda dekorācija. Super, es uz galda dekorāciju. Jo, zini kā, tu varēsi šitā te sēdēt. Tu uzvelc šito kleitu, Jā. Un es izdomāšu, ko tev vēl te kaut kur aplikt. Tā sižeta laikā es vēl nekad neesmu tikusi pārģērbta. Tā kā tu esi arī pirmā, kas ir pārģērbta. Es tev vēl apdeitošu, jo es gribu tev puķi iespraust matos. Labi. Pagaidām noliksim. Es nevaru teikt viņai nē. Nē, tu nedrīkst. Pagriez mazliet galvu tā kā uz to pusi. Jā, ļoti labi. Pieliec kūciņu sev pēc es, jā. Nu ko, esam labi pastrādājušas un laiks ir apēst modeli. Katrai profesijai savas saules un ēnas puses.